Noteikti, ka grūti būs. Būs labi jānoskaņojas visiem. Visāk viegli nebūs. Jā. Būs daudz jācīnās, daudz jāskraida, daudz jācenšas. Šodien tikai stundu garš treniņš, bet tu viss sviedros un aizelsies. Cītīgi strādāt, ne? Intensīvs treniņš bija, jā. Burtiski iesildījāmies 15 minūtes un visu, un jau sitieni bija darbs. Izbeta intensīvs treniņš. Mm-hmm. Kā laukumiņš patīk? Nu, tā zālī tik cieši saugus, vai ne? Šitādas Rudos viens izlasam Peterburgā, bet tur bija kaut kas līdzīgs. Jā, bet nu labi, Ļoti labs, jā. Šitādas otru reizes tikai es tādu labu laukumu esmu. Nu skaidrs, un kā bumba atlicis, vai kā viņi, teiksim, kontrolējās uz šitātie laukumu? Nekas, viss tas pats ir. Jā? Jā. Līdzināks, vieglāk. Ripo bumbu tehniskiem spēlētājiem ērtāk. Labs laukums. Būs atspēlēs? Nu, droši vien, jā, jo līdzenis un vēl mitrāks noteikti būs pirms spēles laukuma. Mm-hmm. Kā bumba atries pa zemi. Vārtsāk treneris, kā jums stāstīja kaut kādas atslēgas, kā aizsargāt vārds pret Izraels uzbrucējiem, vai, ne, vai jums pašiem jāskatās bija? Nekas individuāli nav, viss kā parasti. Tu skatījies, ja Izraels video ieraksts arī? Skatījāmies, jā, visi komandas skatījāmies. Tā kā zinām, kas tur ir. Nu, kā tu vērtēji viņu spēli? Nu, man liekas, viņi vājāki bija šim palikuši nekā, kad pēdējo reizi Latvijas spēlē viņiem. Nu, tad uzvarēsim? Jo, droši vien, jo viņiem daudz līderi nebūs. Nu, skaidrs. Paldies tev. Paldies. Paldies.